Re, viss ēters ir te! Saimā šodien galīgajā lasījumā izskatīs civilās savienības likumu. Projektā paredzēts ieviest jaunu veidu divu pilngadīgu personu kopdzīves juridiskai reģistrēšanai. Taču šobrīd valda neskaidrība, vai likumprojekts tiks pieņemts, jo līdz šim daudzi deputāti, kuri iebilst pret likumprojektu izskatīšanu, bieži nepiedalījās balsojumos, lai nepieļaut kvorumu. Zīmīgi, ka šī likuma nepieņemšanas gadījumā netiktu pildīts Satversmes tiesas spriedums, kas uzdeva Saeimai pieņemt regulējumu, kas ļautu reģistrēt kopdzīvi. Un pašlaik mums pievienojas kustības dzīvesbieri vadītājs Kaspars Zālītis. Labrīt! Labrīt! Kā jūs teiktu, cik bieži mēs vispār Latvijā sastopamies ar gadījumiem, kad nav iespējas reģistrēt kopdzīvi, cik daudz cilvēku tas skar? Jo, kā mēs zinām, tad arī viens no precedentiem pavisam nesen 31. maijā administratīvās rajona tiesas pirmais spriedums liecā, kurā bija tātad lūgts konstatēt ģimenes faktu, lai tā būtu nu, tā teikt, juridiski redzama valstī. Cik daudz ir tādu neredzamu ģimeņu, teiksim tā? Nu, tāpēc viņas arī saucās neredzamas ģimenes, jo mēs viņas nevaram saskaitīt nedz likuma priekšā, nedz kā savādāk, jo... Mēs viņus vienkārši neredzam. Tas, ko mēs esam darījuši un ko mēs esam palīdzējuši, ir vairāk kā 27 pāriem. Mēs esam palīdzējuši iesniegt prasības tiesās, lai viņu ģimenes fakts tiktu konstatēts. Tad mēs pašlaik redzam 27 ģimenes šo pieprasu. Bet tas skaits ikdienu aug tīpaši pēc aizvakar dienas tiesas spriedumu. Cilvēki vēlas reģistrēt savu ģimeni, lai ko tas arī nozīmētu. Kāpēc tas ir svarīgi? Droši vien jums bieži jāatbild uz šo jautājumu, bet es domāju, ir cilvēki, kuriem joprojām to vajag skaidrot. Kāpēc tas ir svarīgi un kādas ir tās nu, sekas, ja mēs šos regulējumus nepieņemam? Tas ir tikpat svarīgi, kā reģistrēt jebkuras savas attiecības. Tā ir tiesiskā aizsardzība. Ja jūs neesat reģistrējuši savas attiecības, tad jums nav absolūti nekāda tiesība. Jūs savā starpā esat likuma priekšā nekas. Un, un ar šo problēmu saskarās ne tikai vienzimuma pāri, bet arī daudz citu pāri, kas nav reģistrējuši savus attiecības. Un šis likums, civilās savienības likums, arī dzene aizsargās šos pārus, jo tas ir par divu fizisku personu attiecībām. Tāpēc tas arī tas, par ko mēs esam cīnījušies visu šo laiku. Kā jums šķiet, mēs zinām, ka arī šobrīd politiķu vidū tās domas dalās par to, vai šo likuma projektu vajag pieņemt vai nevajag pieņemt, vai tādā redakcijā vai citādā. Kā jūs teiktu, cik liela ir tā izpratne tiešām par šī likuma projekta būtību pašu deputātu vidū? Es domāju, ka lielākai daļai deputāti ir ļoti skaidrs, kas tur ir rakstīts. Daži deputāti, protams, taisa, teiksim, tā izrādes tribīnas, kā mēs zinām, par daudzām lietām. Bet es domāju, lielai daļai deputātu ir ļoti skaidrs, kas tur ir rakstīts. Protams, viņi izmanto vārdus kā ideoloģija vai savi vēlētāji vai kā savādāk, bet es domāju, ka viņiem ir. Bet tas, kas viņiem nav, ir drosmes pieņemt šo lēmumu. Un arī dzen vienai daļai diezgan atklāti nav cieņas pret Satversmes tiesu. Ja, nu, droši vien, ka politiķi nav, kā mēs zinām, nekas atrauc no sabiedrības, viens otrs poguļo, tad sabiedrībā valdošie strāvojumi un nostājas atainojas, kā jūs teicāt, arī politiķi izrādēs, gribi, negribi, un savukārt tas veicina vienu vai otru noskaņojumu sabiedrībā. Tāds arī to pastiprina. Kā jūs teikt, vispār kopumā Latvijas sabiedrībā nu, mēs ļoti bieži dzirdam šīs tēzes par tradicionālās ģimenes aizsardzību, par nepieciešamību palikt pie tradicionālām vērtībām, nu, tomēr pietiekami konservatīvā sabiedrībā arī dzīvojot. Vai šis nav tāds, nu, īpašu, kā teicāt, drosmi prasošs lēmums, kam būtu jāpārkāp jau kaut kādā nākamajā tādā attīstības līmenī gandrīz vai sabiedrība? Nu, te ir viens jautājums, ko nozīmē tradicionāla ģimene. Jo mēs katrs varam to teikt, ka tas ir viena vai otra lieta. Ja? Mēs dzirdam vārdu tradicionāla ģimene, tie ir divi laulāti cilvēki, kuriem ir bērni. Tad mums ir jautājums, cik tādu tradicionālu ģimeni ir mūsu sabiedrībā. Es domāju, ka tradicionāla ģimene ir tā vieta, kur viens par otru rūpējās, kur valda cieņa, un mēs esam par to, lai aizstāvētu absolūti visas ģimenes. Tāpēc, ja mēs skatāmies pēc statistikas datiem, lielākā daļa, pēc SKDS datiem, lielākā daļa Latvijas sabiedrības vēlas ģimenes paplašinātu modeli. Nedaudz vairāk, 44% vēlas, lai tas būtu attiecināms arī uz vienzimumu pāriem. Tāpēc šis pieprasījums aizvien vairāk pieaug. Tas, kas nenotiek, ir mūsu politiķi savā ziņā
slēpjas aiz tādiem vārdiem kā tradicionāla ģimene. Un es gribētu savā ziņā oponēt, ka mūsu sabiedrība ir konservatīva. Mūsu sabiedrība nav konservatīva. Es domāju, ka mūsu sabiedrība vienkārši ir noguras no daudzām lietām. Un tas, kas mums ir, ja, ar mani, tas, ja, ja tas ar mani nav saistīts, tad man īsti nav, nav intereses. Bet vienlaikus, ja mēs skatāmies, lielākā daļa mūsu sabiedrības, mēs katrs zinām ne tikai vienu, bet daudzus pārus, kas dzīvo nereģistrētā kopdzīvē. Un tas, ko es vēlos atgādināt, jūs likums neaizsargā. Nevienā veidā. Un pēc Satversmes tiesa par šo ir runājusi, pat ja jums ir noslēgts testaments, pašlaik jums ir jāmaksā 60 reizes lielāku nodevi, nekā tas būtu laulātam pārim. Jūs netiekat aizsargāti absolūti daudzās jomās. Tā kā es domāju, ka tas, ko mēs redzēsim, aizvien vairāk arī, dzen, ja šis likums netiks pieņemts, aizvien vairāk tiesas spriedumu, kas liks vienkārši spiedienu mūsu likumdevējiem. Nu, šis ir tas jautājums, ar ko mēs arī droši vien varētu noslēgt mūsu sarunu. Protams, ka varbūt nevajag zīlēt, bet kā jūs skatāties no pašreiz esošās informācijas, kā varētu risināties šīs dienas Saeimas sēde? Kāds varētu būt tas iznākums, jo tomēr šis ir ne tikai noteiktai sabiedrības daļai, kas nereģistrētās attiecībās dzīvo, bet arī valsts kopumā likumdevējam un tiesu sistēmai būtisks jautājums, vai ne, Satversmes tiesas kontekstā? Nu, man ir jāsaka ļoti grūti zīlēt, jo kad daudz deputāti ir izteikuši savu viedokli, mēs zinām, pat ārkārtīgi konservatīvi deputāti ir iestājušies par šo likumu. Cerēsim uz labāko. Es ļoti ceru, ka ir noteikti politiķi, kas mainīs savu viedokli. Tā kā, nu, tas, kas mums atliek, un šī ir tā lieta, kad cilvēks skatīsies Saeimas sēdi, teiksim tā, un viņi domās par sevi. Un šajā gadījumā deputāti balsos nevis tikai un vienīgi par šo likumprojektu, bet viņi arī balsos par ģimenēm. Mēs sakām lielu paldies par šī rīta sarunu, un, protams, paldies. Tāpat kā jūs arī mēs sakosim līdzi šodienas lēmumam. Paldies par sarunu. Kas par zālītes no